Ines, ja nu es tev tagad jautātu, vai tu varētu nosaukt visu ministru vārdus jaunajā valdībā, jo redz aptaujas saka to, ka, diemžēl, cilvēku tu izdarīt nespēji. Piedod, man liekas, ka man arī neizdotos uzreiz tā bez stostīšanās. Katrā ziņā arī eksperti norāda, ka biežās ministru maiņas, un šis arī ir iemesls, kādēļ nevar paturēt šos uzvārdus galvā, nemaz par labu valsts pārvaldei nenāk, kamēr viens jaunais ministrs tikai ieskrienas, bieži vien viņam jau jābeidz darbu, un tad, protams, nāk nākamais, un šis process atkārtojas no jauna. Bet ne jau nu tikai ministrs strādā ministrijā. Ir vesels administratīvais aparāts, kura pašā galvgalī stāv valsts sekretārs. Starp citu, valsts sekretāram izrādās ir pat lielāka alga nekā ministram. Par to ir sašutusi kādu no mūsu rakstītājām uz 4. Studiju, un viņa saka, ka tas nevar būt nopietni. Tad nu mēs devāmies noskaidrot, kāda tad ir ikdiena valsts sekretāram. To mēģināja noskaidrot Saiva Luste. Mūsu valstī ministri mainās līdz ar valdības maiņu. Nemainīgi kā akmens mūris paliek valsts sekretāri. Interesanti, kādēļ šiem tādas privilēģijas. Tas izskatās tā, ka tagad aizies tas cilvēks strādāt, jaunais ministrs, bet viņam ir kaut kāds jau valsts sekretārs, kurš pa viņu saņem 2-3 reizes lielāku algu. Kas viņš ir pakalpiņš, plebējs viņš ir? Kas stāvēs tās visas muguras? Ir kaut kas ļoti nelabs veidojums manā skatījā no Latvijā. Kuri paslēpus kontrolē visu valsts sistēmu. Vispirms noskaidrosim, kas tad īsti ir valsts sekretārs politiķis vai ierēdnis. Ministrs tas ir politiskā vara, kura nāk tajā brīdī, kad mainās vai ir apstiprināta valdība, un nāk ar saviem uzstādījumiem politiku, ko ir noteikusi valdības deklarācija. Valsts sekretārs tad ir tas cilvēks, kas ministram palīdz visos veidos, viņam šo te politiku un uzstādījumus īstenot. Tātad ministram uzticēti valsts politiskie jautājumi, valsts sekretāram administratīvie. Ozoliņas kundzei no Priekulas sastapties aci pret aci ar valsts sekretāriem savā mūžā sanācis divreiz, un abas reizes atstājušas nepatīkamu iespaidu. Tie ir atkal tādi rupi redzījumi, tādi var teikt, cik viņam sajāk par to, ko viņš pārstāvies, stingri apšaubu. Es apšaubu viņu zināšanas, šaujiet, kad man nost. Tie nav domājuši cilvēki, bet tie tādi kārtīgas būdas ar kārtīgu balsi, ka viņš norieksies, to jāpalika klusam. Bet kurš kuram tad stāvēs muguras? Ministrs, valsts sekretāram vai otrādi? Kas viņa finansē, kam viņš pakļaujas? Bet jā, ja viņš saņem lielāku algu nekā ministra, ministri viņa pakalpīšu momentā. Ministri ir tikai bildīts, nekas vairāk. Mildes kundze uzskata, kas maksā, tas pasūta mūziku, un tam, kam auga lielāka, tas arī ir kungs. Ja valsts sekretāra atalgojums mēnesī ir aptuveni 2500 eiro, bet ministriem zem 2000, tad izdariet secinājumus paši, kuram lielāka vara. It kā pārliecināta nevien mūsu skatītāja, bet arī bijusī valsts kontroliere Inguna Sudraba. Es noteikti personīgi, un tas bija ar visām valsts kontrolas iniciatīvām, visās revīzijas, par ko mēs iestājāmies, ka vienreiz jāsakārto pati atlīdzības sistēma pamatos. Tad pareizi jāsaklasificē darbinieki, lai neveidojās nu, šādi izkropļojumi ne starp dažādu ministriju institūciju darbiniekiem. Tomēr Sudravas kundze nepiekrīt mūsu skatītāji, ka valsts sekretāri lielo naudu saņemot vien par stāvēšanu ministram aiz muguras. Tieši uz viņiem balstās vissūrais ikdienas darbs. Valsts sekretārs tas ir tāpat kā uzņēmumā, būtu un direktors, kas atbild par visu administratīvo darbu. Ja mēs gribam runāt praktiski, tad tas ir sākot ar dokumentu parakstīšanu, beidzot ar darbu grupu vadīšanu. Ko tad darīt šādā situācijā, kad sekretārs saņem lielāku algu par ministru, kas it kā nebūtu godīgs atalgojums sadalījums? Es domāju, ka šajā situācijā mēs runājam par to, ka vai ministriem vajag paaugstināt algas, tad noteikti es teiktu, ka iedarīt šo politisko darbu, tas ir misijas uzdevums un misijas darbs. Un tikai tad, kad tu vari parādīt, ka ir būtiski pārmaiņas tāds notikušas Latvijā, ka tie, kas šodien saņem mazu atlīdzību, cīnās par to, lai viņiem kaut cik būtu līdzekļi dzīvošanai, ja visai sabiedrībai paaugstinās labklājības līmenis ir pamats arī tad politiskajiem vadītājiem paaugstināt atlīdzību, jo viņi būs izdarījuši ļoti labu darbu.